Lai radītu pēc iespējas labāku valsts finansētu atbalsta pieejamību biznesa ideju autoriem un uzņēmumiem, Gulbenē atklāta Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras Madonas biznesa inkubatora atbalsta vienība. Tiesa šoreiz ne klātienē, bet attālināti tiešsaistē, kur savos pieredzes stāstos dalījās arī jaunie uzņēmēji. Starp tiem CIA LEF īpašnieks Edgars Birže, kura uzņēmums Tirzā ražo unikālo līklīniju jeb plūdlīniju parketu. Edgars šobrīd aktīvi darbojas arī inkubācijas programmā. Es ilgus gadus strādāju celtniecībā, visā pasaulē biju, bet celtniecībā es nevarēju realizēt savu potenciālu, tāpēc nolēmu sākt savu uzņēmumu. Kopumā es ļoti pozitīvi skatos uz uzņēmumu attīstību. Izmantoju, protams, arī inkubatoru atbalstu, esmu iekārtas iegādājies, materiālus iegādājos. Ļoti pozitīvi vērtēju šo visu gan pieredzi ar darbiniekiem sadarbību, gan kopā ar LIA. Līdz šim gulbeniešiem biznesa ideja realizēšanai nācās izvēlēties konsultāciju iespēju Madonā vai Valmierā. Šobrīd tas būs pieejams tepat Gulbenes centrā. Arī līdz šim jau mēs esam atbalstījuši Gulbenes novada iedzīvotājus. Ir izmantoti Madonas biznesa inkubatoru pirms inkubācijas atbalsta programmas, ir izmantota arī inkubācijas atbalsta programma. Atbalsta vienības Gulbenē izveide ir Gulbenes novada pašvaldības, biedrības uzņēmēji Gulbenes novadam un Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras kopdarbs. Beidzot, gulbeniešiem ir lieliski iespēja šeit pat savā reģionā, nekur nav jābrauc izmantot klātienē biznesa inkubatoru. Tā ir sniegtās priekšrocības un attaisnojumi vairs nav, ir jānāk un jādara. Mums ir divas dažādas šīs atbalsta programmas. Viena no tām pirms inkubācija, kur var nākt šie te ideja autori un jaunie uzņēmēji. Un tad mēs principā to ideju arī sākam slīpēt, apskatīties no visām pusēm, izveidot biznesa plānu. Un principā šajos 6 mēnešos, ko viņi pavada pirms inkubācijas periodā, viņi arī saprot, vai šī ideja ir dzīvotspējīga. Un var nākt arī jau jauni uzņēmēji līdz 3 gadiem, kas darbojas. Šeit jau būs nopietnākas mācības un lielas pusvaras apgūt arī grantus. Kā stāsta Līga, šobrīd darbs jauna atbalsta vienībā, protams, norit attālināti. Līdz ar to nav iespējams darboties kopredes telpās, kas paredzētas kā vieta, kur tikties uz sarunām, mācībām un semināriem, taču tiklīdz tas būs iespējams, ik viens tiks uzņemts un konsultēts klātienē. Kopā mēs varēsim uzklausīt dažādus ekspertu konsultācijas, piedalīties dažādās mācībās, sarunas veidot kopā dzert kafiju. Uzņēmēji, jaunie un topošie ideja autori varēs šeit nākt un izmantot šīs telpas, lai vienkārši strādāt ar datoru, izmantot mūsu biroja tehniku, principā būt kopā un attīstīt ideju un iet uz savu mērķi. Kopš 2016. Gada Latvijā darbojas Latvijas Republikas un Eiropas Savienības finansēti 13 Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras biznesa inkubatori un 5 atbalsta vienības. To mērķis ir uzlabot uzņēmējdarbības vidi visā valstī, proti uzņēmumu ar augstu pievienoto vērtību un eksporta potenciālu attīstību Latvijas pilsētās un novados. Biznesa inkubatoru misija nav tikai finansiālais pienesums jaunajiem uzņēmējiem, tas ir atbalsts visai sabiedrībai kopumā, jo pateicoties biznesa inkubatoriem atgriežas cilvēki reģionos, atgriežas saviem dzimtajiem novadiem. Piemēram, Madonas biznesa inkubatora dalībnieki pagājušā gadā ir radījuši 39 jaunas darba vietas. Arī nodokļu veidā 233,000 eiro tika izmaksāts mūsu dalībniekiem grantu veidos, bet savukārt mums sabiedrībai atpakaļ viņi ir snieguši aptuveni 780,000 eiro. Būtiski, ka šobrīd līdz pat 22. martam Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras inkubatoros notiek jauno dalībnieku uzņemšana abās iepriekš minētajās programmās. Pirms inkubācijā uzņemsim 20 dalībniekus un savukārt inkubācijas dalībniekiem būs 7 vietas atvēlētas. Un noteikti ceram, ka starp tiem dalībniekiem būs arī Gulbenes novada uzņēmumi. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, RTV.